Piektdien arī tā nu sanāk, ka brauc arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas parlamentārais sekretārs Romāns Naudiņš. Mēs tur plānojam pārrunāt 5 jautājumus. Pirmais ir par finansējumu sadalījumu Eiropas finansējuma Eiropas struktūra fondu līdzekļu sadalījumu starp pašvaldībām no 14. līdz 20. Gadam. Tai skaitā jautājumu par problēmu par to, ka līdzekļi pašvaldībām, tad pilsētām, izņemot Rīgu, drīkstēs, pagaidām ieplānots tā, ka drīkstēs tērēt tikai degradēto teritoriju sanācijai. Tad attīstīt nedegradētas teritorijas nedrīkstēs. Un tad iznāk, ka mums vajag radīt pa priekšu degradētu teritoriju un pēc tam viņu revitalizēt. Jeb sakārtot. Nu, ot, ja mēs gribam te kaut ko iekārtot parku, tad tur vajag izrakt ierakumus, samest iekšā visāds mēslus, nofiksēt, ka tā ir degradēta teritorija un pēc tam viņā tātad kaut ko attīstīt. Nu, tā ir paredzēts šobrīd. Nu, es par to esmu runājis jau valdībā reizes 3, tā skaitā arī sanāksmē, kas bija pie Straujumas kundzes, kā no ZZS viedoklis, ka tas nav pieņemams. Es saprotu, ka tā ir Eiropas komisijas uzstādījums, ka tikai degradētām teritorijām. Nu tad, ja mēs gribam kaut ko attīstīt pretī lielveikalam Tobago, tad tā ir pļauta teritorija, tā nav degradēta, tur nedrīkst. Bet, ja mēs gribēsim attīstīt kaut ko Ventspils koka skaidu tais kalnos, tad tur ir pareizi un to mēs drīkstam darīt. Jūs saprotat, ja? Tad pie lidlauka, kur uzbūvēts tagad ir Malmārs un Buhers, tur nedrīkstēs neko darīt. Bet otrā pusē, kur ir bijis padomju armijas robežsargi, tur drīkstēs. Vienīgais kritērijs ir degradēta vai nedegradēta. Es atkal saku to, ka nu, svarīgi, man liekas, ir attīstība. Un attīstīt vajag tur, kur viss izdevīgāk attīstīt, viss saprātīgāk. Nevis bēndārs būvēt Ventspils koka skaidu kalnos, tāpēc, ka tā ir degradēta teritorija, bet būvēt tur, kur ir bērni. Nu, man liekas, ka bēndārs ir bērniem, jeb skaidām. Es saku, nē, skaidām zāģu. No otras puses man tās Ventspils koka skaidrs vispār žēl, jo tur daudz šitie te sliekas daudz dzīvo. Tā kā jautājums, slieka ir degradēta teritorija vai nedegradēta teritorija. Kā to ņem? No makšķernieku viedokļa viņi nav degradēti. Tas atkal strīds. Jūs došiņi skatāties, man domājat, ko tas Lembergs mūlta. Pareizi, ja? Nu, es jums varu nolasīt, kas ir definēts. Ko jūs gribat? Jeb ticat man uz vārdu. Nu tā, tad mēs gribam runāt par to, ka vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai informēt par to situāciju, kāda izveidojusies pašvaldībām pēdējos 3 gados, kamēr valdībā nebija neviena ministrija, neviena partija, kur aizstāvētu pašvaldības, ka rezultātā ir būtiski samazinājušies pašvaldību budžeta ieņēmumi, lai arī funkcijas nav samazinājušās. Un ka valsts realizē it kā atbalstāmas sociālas pasākumus, nevis uz valsts budžeta rēķina, bet uz pašvaldību budžeta rēķina, kas nav pieļaujams pēc mūsu domā. Tā būtu vēl viena. Un visbeidzot, jautājums ir par vides problēmām Ventspilī, tad pirmais tas ir smaku problēma, un mēs uzstājam uz to, ka tie smirdīgie tvaiki, kas izdalās to vai citu
cilvēku darbību rezultātā tie būtu jāsavāc, ja tu runā pirmkārt par ogļūdeņu režīmu. Būtu jāsavāc, lai tie nerada smaku pilsētā, un tas būtu obligāts pienākums, nevis tā kā tagad, ka to var darīt vai nevar, var nedarīt. Tas būtu faktiski galvenais. Nu, un gaisa monitoringa jautājums, jā, valsts loma šajā darbā. Jautājums ir, kādiem mērķiem drīkst tērēt naudu, Eiropas struktūra fondu naudu, attīstības, nu, to saņemt attīstības centri, tad 9 republikas pilsētas plus 21 nu, rajona pilsētas, vai kā agrāk teica. Tad Rīga šo naudu var tērēt degradētās teritorijas, kultūra, sports, turisms. 4 virzieni. Savukārt visas pārējās 8 republikas pilsētas un 21 novadu centras pilsētas var tērēt tikai degradēta teritorija. Degradēto teritoriju vitalizācija. Sapratāt starpību, ja? Tas novada robežās, ja? Nu, teiksim, Ventspils, Kuldīga, Liepāja, Saldus, Talsi, Jelgava, Jūrmala, Daugavpils, Rēzekne, Jēkabpils, Ludza un tā tālāk. Tikai degradēto. Es saku, nu, ko jūs gribat risināt? Jūs gribat degradētā teritorija iekārtot parku, bet viņš jau nebaro. Nu, piedodiet, nu, ja mums ir degradēta teritorija, Ventspils koka, skaidru tie kalni, nu, lai, kas notiks, ja viņi vēl nostāvēs tur 20 gadus, jūs man pasakiet. Nu, kā tas negatīvi iespaidos Ventspils iedzīvotāju labklājību? Ko? Tur nav nekas bīstams, ko man cilvēki iedod, nekā? Nu, pareizi, nekā. Jā, nekā. Nu, jeb arī šitie te robežsargu tā teritorija, nu, nu tur kaut kāds barakas bijušas, kazarmas, viņas ir tur aizsisti, logi un degradēt teritoriju. Nu, kas notiks? Nu, lai tur stāv, nu, žēl, ka tā ir, bet nu, ko darīt? Tur mājas būvēt, nu, ja kāds grib, lai būvē, ja negrib, lai nebūvē, nu. Nu, tā lieta, ja. Tā ir tā starpība, ja. Es atkal saku, ka vajag, ka pašvaldība pati lems, kur tērēt naudu, varētu iezīmēt, kāda ir pakalpojuma grozs, kur var to naudu tērēt. Vai kādiem mērķiem. Varētu būt tā, ka neatļauj parka iekārtošanai. Bet, piemēram, bērndārzos drīkst. Skolā drīkst, augstskolā drīkst, tehnikumā drīkst, kultūrā drīkst, tur muzejs vai bibliotika. Tā ir pašvaldības funkcija, to nodrošināt. Teiksim, ielas, ūdens, kanalizācija, ja, tur siltuma apgāde un tam līdzīgi. To drīkst. Nu tā, ja. Nu, piemēram, iekārtot strūklaku nedrīkst. Nu, piemēram, ja. Gribat tā... kaut ko priekš, vai puķu domes iekārtot dārgas lielas. Lūdzu, pa saviem budžeta līdzekļiem varat tērēt, bet tam ne. Nu, tāds ir tas mūsu redzējums, ja? Pa ko ir strīds. Nu? Mēs jau taisa sarunās ar Eiropas komisiju nepiedalāmies, mums jau grūti pateikt, cik ko viņi tur redz, ko viņi tur neredz. Bet tas mans uzstādījums ir atbilst Latvijas nacionālās attīstības plānā. Jo tur jau ir runa par, kad pilsētas ir servisa centri kaut kādā lielākā, mazākā reģionā. Nu, tas servisa centra kvalitāte, nu, tad viņai jābūt ar katru dienu labākai. Ja. Piemēram, mūsu tāds pilsētā neskaitās degradēt teritoriju? Paldies Dievam, iznākajā. Jā. Jā, paldies Dievam, iznāk, jā. Nu, tai ziņā, jā. Jā. Nu, bet tad jautājums, kādiem mērķiem varēs tur jau, tad, faktiski, tur jāatjauno mājas dzīvošanai. Viņi diez vai atļaus ar māju atjaunot, viņi ir, teiks, industrijai. Mēs te rūpnīci nebūvēsim Ventspilsētā. Nu, atskot, tas ir tāds, nu, mēs pagaidām, kamēr iet diskusijas starp pašvaldībā, nu, pareizāk sakot, starp Zaļo zemnieku savienību un
koalīcijas partneriem, diskusijiet starp Latvijas valdību un Eiropas komisiju. Šis tas brīdis, ka par to jādiskutē. Pēc tam, kad būs tādas pirmās, tad jau būs grūti, nu, nevarēs mainīt iekārši.